Nu, spēles tomās būtu ļoti interesanti. Latvijas sieviešu basketbola līgas pusfināla cīņas trešā un izšķirošā spēle. Komanda, kas šodien izcīnīs uzvaru, arī tiksies ar TTT Rīga finālā. Šobrīd Liepājnieci savā laukumā uzņem RSU komandu. Ikdienā treniņas divreiz dienā, kas arī liela atšķirība tomēr pret RSU komandu, kur tā klasiski tika dzirdēts spēlē tikai aizved treniņus tikai vienreiz dienā. Izcīnīts 7 atlikušās bumbas. Tad izspēle Ivašķēk, beigās bumba pie Jakobsons. Ilze Liepājas rindās realizē vēl pustālo metienu 11-0. Nu, graujošs pārsvars uz tabo. Un tagad jāspēlē aizsardzībā RSU vienībai, kurā ir iespēja vēl vienreiz pārkāpt noteikumus Liepājai. Pret Liepāju tad 3 piezīmes pagaidām viņas izspēlējušas. Jau Vītola realizē tālmetienu un tehniskais brāķis ir RSU komandai, kurai vajadzēja pārkāpt noteikumus. Tagad zaudē 3 punkti. Pēdējos sekundes metiens uz tablo pēc ceturtdaļas 16-1. Protams, arī komandas kapteini Laura Pūriņa apzinās, ka viņai kā kapteinei ir jārāda piemēru savai komandai. Šeit skatītāji pieprasīja danku. Neskapēc Cindy Kudulu nesadzirdēja skatītājs. Pārāk mūsu iespējas viņa to izteica, bet skaidrs, ka Liepājai iegūts jau jauns pārsvars uz tablo plus 17. Un pirmā punkta no spēles arī ir RSU vienībai Zaļa Jakobsena pels atzīmē šo sekmīgo derbību ar Friedenberga bumbu. Bumba pie Zanis Jakobsena spēles. Izspēles groza apakš pret Friedenberga ir palīdzība no Liepājas komandas puses, bet tomēr tas neatur. Liepājnieci RSU vienībā. Pirmajā ceturtdaļā Liepājai viena kļūda, RSU vienībai 8. Piespēlēts Vītolē pārāk zem. Un tagad nonāk līdz Ilzei Jakobsonai. Ilze atrasa tālāk bumbu groza apakšā jau Lagziņu 200 metrēs pirms tam realizēja, tagad 200 metrēs garām. Nu, Liepājas atbildi Vašķēk spēlē pret Marko. Ir iespēja apspēlēt pa otru pusi, tas ir izdodas. Vašķēk pirmā galva divas sev personīgi un 24-11. Ilgrīd Liepājai nebija tikusi pie punktiem. Pēdējo reizi to izdarīja grauvu 22-7 tobrīd. 4 punkti pēc kārtas sanāk RSU komandai. Tagad arī RSU vienība mēģina tikt līdz groza apakšā, tas izdodas. Arī šī spēlētāja iepriekšējā spēlē būs paliek un Kristiāna Melnats. Šī ciešā sekšana būtu mazliet jāatliek, jo pieredzējušas spēlētājs izmanto šādu iespēju. Un noteikti stāsies un vienācīgi. Būs tikmēr realizēt tālmetiem. 29-20. Jā, protams, būs precīzs uzbrukums. Izspēles būšu. Aicināt palīdzēt groza apakšā. Mazliet pavēl, tomēr šeit norotē Kudulu. Nu, arī viņai pa seju mazliet uzsikt. Būšu noteikti neapzināti, vienkārši gājiena uz grozu. Kudulai piezīme, kas ir otrā personiskā. Liepājas savā laukumā atkal realizējas metienu ar zem procentu. 31% precistāk. Nu, ļoti līdzīgi arī sadalījušies šīs te vietas, no kurienes Liepāja izpildīja pustālu metienu 31%, tālmetienu 30%. 10 punktu pārsvars tablo RSU komandas atbildi. Zanē garām gājienas, bumba nolēkā pa grozu stīpu un ir labvēlīgi RSU komandas spēlētājiem 34-26. Pelsē vēl 2 punkti. Uz Liepājas komandas soliņa arī nervozitāte redzam. Plus 6 Liepājai uzbrukums Liepājas komandai. Ilze Jakobsona kārtējo sarežģīto metienu realizē. Šīs dienas mačā viņai 11 punkti. Statistika 26%, savukārt RSU komandē 32%, labāks ir RSU vienībai, bet viņam ir daudz kļūdes, kas neļauj tikt pie metieniem. Tagad Markov apspēlē pret spēlētāju, šeit tā bija jau Vito nonākus pret Markov. Markovai 2 punkti, rezultāts izpuštās. Un rezultāts ar vien vairāk un vairāk ir patīkamāks RSU komandas spēlētāju. Puriņai garām gājiens, metiens grozā nekrīt, cīnās Ivašķēk. Bumba izcīna uzbruko metiens ar āķi. Tāds āķa metiens likās nebūs sekmīgs, bet beigās tas ir. Treniņu process pareizs vai vienkārši pārāk labais. RSU komandas šeit izspēli Ivašķēkai, kur pagriež muguru. Beigās Puriņa adresē piespēli Fritsonai. Tā sanāk un Fritsona precīzi nospēlē tikai 2 punktu pārstāvs Liepājai. Beigās Vemberga labi, kurš nospēlē aizsardzībā. Ar Friedenberg šeit izliek roku tālu ārā. Nav šeit piezīme. Puriņa realizē tālmetienu. Beidzot arī no tālās distances Liepāja precīzi. Skatītāji lauž krēslus. Liepāja grib redzēt finālu ar TTT Rīgu. Protams, grib arī RSU komandu redzēt finālu, bet Ivašķēk saņem piespēli šoreiz. Mazliet iepauzējot arī tiek pie pietiekami brīvu metienu. Īsā brīdī Liepāja plus 12. Vembergai ļoti sekmīgi ceturtdaļa. Guvus jau kopumā spēlē. 10 punkts, 10. numurs, bet Buša realizē tālmetienu. Mazliet aizķēries.
Jakobsona Puriņē, Puriņa atpakaļ Jakobsonai, tālmetiens Ilzei, precīzi! Un Liepājas komandas soliņš ir kājās, apzinoties, cik svarīgs ir katrs punkts, jo gatavs palīdzēt savai komandai izspēlu uz Vaščenki. Vaščenki nevar adresēt tālāk bumbu Veinbergai, pret viņu ļoti cieši nospēlē Bušu. Kudulē tālmetiens precīzi! Nu, šķiet, ka viss Liepājnieks ceturtā ceturtdaļā bija sataupījuši to savus metienus. Liepājnieks spēlē RSU komandas formās. Viņa atstrasē bumbu tālāk Paulē Kriešs Čovēk, un Čovēk divi punkti, un, protams, gados jaunā Liepājnieca un visi vecāki. Viņas atbalstītāji priecīgi dodot emocionālo pārsvaru Liepājas komandai šeit atrasē piespēli. Negribot, protams, Anīti Ķergalvu. Ir Vaščenkai tālmetiens precīzi, nu, pieminējot to, ka katrs spēlētāji var izpildīt šodien visu, ko ir iecerējis ceturtā ceturtdaļā. Ir Vaščenkas tālmetiens krīt grozā un Liepāja. Liepāja svin! Liepājas komanda! Vēlē noslēdzot sistīnu uzvara plus 23.